izpildītājus. Sitiens. Un vārti! Nu, Jānis Ikalnieks no jebkuras pozīcijas gūst vārtus. 2-2 uz tablo mums ir 64. Minūtē. Lūkā! Jūrmals spēlētājs savā soda laukumā. Un atkal labi, un vārti! Un aizmuguri netiek fiksēt. Un 2-0 35. Minūtē. Vainojos labs uzbrukums Liepājniekiem un 3-0. Ļoti klasisks pretuzbrukums ir redzēts jau nevienreiz vien spēlējām Virslīgā. Nu arī... Un 4-0. Jānis Ikaunieks 4-0 un hat-triks Jānim Ikauniekam. Tā kā... Ikaunieks steidz uz priekšu. Labi. Iet pretinieks soda laukumā centējums. Un vārtī! Un precīzi! Nē, atvainojos. Jānis Ikaunieks. Nu, labs sitiens. Un 3-2. No Liepājnieku skata punktu. Jānis Ikaunieks. Labs uzbrukums. Mainīja malu. Centrējums. Un vārtī! 2-0. Līdzu tie prasa otros. Labi iespēja. 2-0. Jānis Ikaunieks. Izdevās parunāties arī ar dažiem līdzutējiem. Un pretuzbrukums. Neprecīzi, pārāk spēcīgi piespēl. Vārtī! Jānis Ikaunieks! Un tagad ir izgājams 2-1, 2-2. Un būs 4-0, vai ne? Jānis Ikaunieks! Iespēlē Dāvim Ikauniekam 4-0. Bravo, brāļiem Ikauniekiem! Burtiski iznīcina viņu šodien. Lieliska piespēle Jānim Ikauniekam un ir 2-0. Bravo! Ļoti skaists vārtu gums Jānim Ikauniekam 2-0. Šai spēlē no vienas laukuma puses mēs virzamies uz otru. Šoreiz neveiksmīgi piespēle Guts izpildījumā, bet Afanasjevs ar bumbu piespēles Ikaunieku un bumba vārtos 2-1. Ikaunieks gūst vārtus. Afanasjev ļoti skaists piespēle. Tad daudz augstāk šo bumbu pacelt. Šķiet Ikaunieks neveiksmīgi veic šo centriem. Ikaunieks ar bumbu labajā malā. Centriem soda laukumā. Labi piespēle šeit. Dāvis piespēle uz savu brāli Jāni Ikaunieku. Un septītie vārti Jānim Ikaunieku.